labi. Viss būs labi. Vēl ir laiks tev viņu aiztaisīt. Ir? Ir. 50 tās, ja, kad dzisīs. Jā. Starts 120, tramplīnā. Jā. Labais 2, iekšmalā peļķa. Jā, tālāk. 100, kreisais 2, garām, garāks pieturēt. 100, kreisais 2, pieturēt. Jā, garāks pieturēt. Kreisais 2, jā. Jā, 50, lejā, labais 2 plus garš. Uz kreiso 2. Jā. Jā, tālāk. 180. Pagad, kreisais 2 garš, ne. Kreisais 2, 180. Jā. Tramplīnā pa labo nedaudz, 150. Labo. Tālāk. Tramplīns 10, kreisais 3. 20, kreisais 2. Labais. Kreisais 2, jā. Jā, 20, kreisais 2, 10, labais 1, uz tramplīns vidus. Tālāk. 20, labais 1, droši. Jā, 80, tālāk. Kreisais 1, 20, labā 0. Jā. 120, labais 1, 20, kreisais 2 plus. Tā, kreisais 2 plus, jā. Jā. 10, labais 3, tramplīnā turēt, uz kreiso 2 garāks. Kreiso 2 garās. Jā. 10, labais 2, tramplīnā pa kreiso nedaudz. Tā, labais 2. Jā. Tramplīnā pa kreiso nedaudz, jā, 100. Tā. Tramplīns, redzi, labā 0. Jā, tā vēl. 40, kreisais 3 plus. Uz labo 2. Aiz, māsa, aiz tramplīna maza 20. Jā. Labais 1 droši garāks. 80, kreisais 1 droši. Jā, tālāk. 120, roteris no labās. Roteris no labās. Labā 0, 50. Labais 2, īs. Labi, tālāk. Uz kreiso 3. 10, labais 2. Uz kreiso 2. Jā. 20, tramplīns. 20, jā. Labais 2. 20, jā. 20, kreisais 3. Uz labo 1, īsu. Uz kreiso 3. 10, labais 2, plus. 20, kreisais 3. Kreisais 3. Jā, uz labo 1. Uz labo 1 droši. Jā, tālāk. 80, kreisā 0, tramplīnā droši, 20 tramplīns. Tā, kreisā 0, tramplīnā droši, jā. Jā, 20 tramplīns. Jā, tālāk. 60, labā 0, tramplīnā met. 150 pa kreiso, roteris no kreisās lēns uz pa kreisi. 50, kreisais 2, negriez droši. 250, šaura kreisā 0. 100 grādi. Tā. Kreisā 0 šaura, jā? Jā. Tālāk. 100, labais 2 garāks turēt. Uz labo 2 īs. Uz kreiso 2. Kreisais 2, jā? Jā. 20, kreisais 1. 20, kreisais 2, turēt tramplīnā. 200, tramplīns. Labais 3, šaurs turēt. 120, roteris no labās. 100, labais 2, plus, pieturēt vaļā. 100, labais, labā 0, baļķi, 20, kreisais 1, droši. Tā, baļķi, kreisais 1, droši, jā. Jā.
100 labais pusotrs, 20 labā nulle. Labā nulle, jā? Jā, 80 kreisais 1 uz 2. 40 kreisais 2 plus. Kreisais 2 plus. Jā. 180 labais 2 garš turēt. 50 kreisā 0. Pieejasim kreisā 0, 120, kreisais 4 šaurs. Tā. Tramplīnā no labās kreisais 1 droši. 120, labais 1 īsts negriezt. Jā, tā var. 20, labais 1 īsts, 40, kreisais 3. Kreisā 0. Jā. Kreisā 0, 70, labais 1. 20, kreisais 1. Tramplīns 50. Labā 0, tramplīnā. Jā. Kreisā 0, jā. 70, tramplīnā pa kreiso, 50, tramplīns labais 1 garš, 50, kreisais 4, kreisais 4, 200, tramplīnā vidus, 100, pa kreiso, tramplīnā labā 0. Tālāk. 40 tramplīns vidus. Jā, tālāk. 200 lejup. Labā 0 bedres. Jā. 40 kreisais 3. 40 labais 2 pieturēt. 50 tramplīnā pa labo 100 kreisā 0. 100 kreisais 2 plus garāks. 50, tramplīnā pa labo nedaudz. Tālāk. 20, kreisais 1 īsts. 70, tramplīnā pa kreiso 50. Labais 2 garāks. Uz tramplīns. Tālāk. 20, kreisā 0. 40, labā 0 piedzēst. 10, kreisais, ciet, kreisais 3 ciet šaurs. 10, labais 2 īsts bremzēt uz labo 4 krustā. 30, labā 0 tramplīnā droši, labā 0 gara. 100, tramplīns vidus finiš, 50, kreisais 2 plus vāk. Bļa, kausmasā nonesāmies, bļa, lopistiski, es domāju, bļa. Starts 100 pa kreiso, roters no kreisās lēns, kreisais 4 uz labo 4, 10 kreisais 4, 20 labais 3 plus, precīzi negriezt, uz kreiso 3 īs, 150 pa kreiso, labais 4 augšā, pār garu tramplīnu, kreisais 1 droši. 20 tramplīns vidus, 120 kreisais 2. Pagaidi, 120 tramplīns vidus. 120 kreisais 2. 100 pa kreiso nedaudz. Tramplīnā labais 2 plus 20.
labais 2, izdzēst uz kreiso 4. Petris. Uz labo 2. Tālāk. 50, kreisais 2, uz vēls, kreisais 3, skaties garāks. 20, kreisā 0. Uz labo 0, 30, labais 2, iz, augšā. Labais 2, iz, jā. Jā, tālāk. 50, kreisais pusotrs, 20, kreisais 3, turēt. Kreisais pusotrs, 20, kreisais 3 turēt, 20, labais 4, uz tramplīns, kreisais 2 garāks, 10, labais 1 īs, 20, jā, 20, labais 1 droši, 40 pa kreiso, labais 1, 20, labais 1 īs, negriezt. Uz kreiso 1 tramplīnā nedaudz, 120 piedzēst galā, kreisais labais 4 precīzi šaurs, 120 kreisā 0 pa kreiso, 20 labais 4 krustā. Pagaidi. Piesni kreisais 4 īs, jā. Labā 0, 100 pa kreiso. Labais 100 pa kreiso, labais 3 uz ceļa šaurs. 100, labais 1 droši. 20 pa kreiso nedaudz. Labais 1 droši. 20 pa kreiso nedaudz. Labais 1 tramplīns droši. 30, labais 1. Uz kreiso 2. Tramplīns 60 lejā. 100, labā 0. Uz kreiso 0. Uz labo 1 garāks. 150, labais 1, uz kreiso 3 plus, pa iekšu. Pagaidi, 150. Labais 1, uz kreiso 3 plus, pa iekšu. 30, labais 3, 100, tramplīnā kreisā 0, 70. Jā. Tramplīnā kreisā 0, 70. Ok. Kreisais 2 plus īs uz labo 1. Kreisais 2 plus? Īs uz labo 1. Jā, tālāk. 50, labais 1 garš, 20, kreisais 2. Pat labais 100, 1 garš. Jā, 20, kreisais 2. Jā. 120 zīme. Jā. Kreisais 1 iekšā uz labo 0 pār tramplīnu garu. Kreisais 1 iekšā, jā? Jā. Labā 0 par tramplīnu garu, jā, 5, kreisais 2, uz tramplīns vidus droši. 80, labais 1, uz labo 1. 20, kreisais 3. 20, tramplīns vidus. Tā, tā. 20, jā. Kreisais 2, iekša. Uz labo 1, ārā dzēst. Labais 5, šaurs krustā. Kreisā 0, labā 0. 30, kreisais 3 plus īs, 20, finish. Kreisais 1, bremzēt 50. Zēpīs. Starts 120, labais 2 uz tramplīns, 10, kreisais 2 turēt, 20, roteris no kreisās. Uz tramplīns 10, kreisais 2 turēt, 20, roteris no kreisās. 100, kreisais 3. Tālāk. 30, labais 2, 100, kreisais 3, 30, labais 2, 80, pa kreiso, 30, labais 2, pa kreiso, labais 2 uz tramplīnā,
kreisais 2 garš ciet. Kreisais 2 garš ciet. Tramplīns 20, labais 2. Paga. Tramplīns 20, jā. Labais 2, jā. Tramplīns vidus. Tālāk. 20, labais 1, 70, pa labo tramplīns. Jā, 20, kreisais 2, 30, labais 1. 70 tramplīns vidus, bremzēt, roteris no kreisās. Labais viens. 70 tramplīns vidus, bremzēt, roteris no kreisās. Kreisais viens, 20 tramplīnā vidus. Jā. 200 tramplīns, 150, labais viens īs. Labais viens īs. Jā. 20, kreisais 3, īs. Labā 0, jā. 80, kreisais 2. Jā. Uz labo 0, 20, labais 2, garš. Labo 0, 20. Labais 2, garš. 70, pa kreiso. Jā. 30, labais 1. Jā, 80, kreisais 2. Kreisais 2. Jā. 50, labā 0. 50, jā. Tramplīns, kreisā 0. Jā, tālāk. Tramplīns vidus droši. 200, no kreisās galā, labais 2 plus uz ceļa. Tramplīns droši, 200 lejā, kreisais 1 uz labo 0. Tramplīns pa labo nedaudz. Labo 0, jā. Tramplīns pa labo nedaudz. 50 tramplīnā pa labo dzēst. 40 roteris no labās. Jā. 40 pār garu tramplīnu. Tavāk. Labā 0, 40, kreisais 1. Uz tramplīns pa labo nedaudz. 10, kreisais 1. Paga tramplīns pa labo. Nedaudz. Jā. 10, kreisais 1, 20, labais 2. 40, kreisā 0. 30, kreisais 2 plus, uz kreiso 3 turēt. Kreisais 3 turēt. 70 labais 2, 20 labais 3, uz kreiso 2 plus. 100 lejā, labais 3 uz ceļa, 50 kreisais 1. 20 labais 2 tramp. Kreisais 1. Jā, 20 labais 2 tramplīnā pieturē, 30 kreisais 3. Labā 0, 20, kreisā 0, 30, paga kreisā 0. Jā, 30 tramplīns pa kreiso, 20 šaurs, kreisais 2 uz tramplīnā vidus, lejā 40, labais 3. Labais 3, jā. Lejā labais 3. Jā. Uz kreiso 2 turēt, vākties uz labo 5 krustā. Labais 2 garāks, 80 kreisais 2. 50 lambda izkuļa. Kreisais 2. 50 labais 2. Paga kreisais 2. 50 labais 2. 50 kreisais 1 uz 2. Pār tramplīnu garu ātrs. 20 labais 1. 120 vidus, labais 1, 150, kreisais 1 droši. Kreis ir labais 1. 1, 150, kreisais 1 droši. 200, labais 3, pieturēt. Labais 3, pieturēt. 100, tramplīns, 40, kreisais 2 uz 1. 100 tramplīns, 40. Kreisais 2 uz 1.
200, roters no kreisās lēns. Roters no kreisās lēns. Kreisais 1, 80, labā 0. Bremzēt pie baļķiem, kreisais 5 ap mucu, uz labo 4. Desmit, kreisais 2, īss, uz labo 1. 20, labo 1, ja? Jā, 20 tramplīns, labais 1, droši. 20, kreisā 0, pār tramplīnu, piedzēst, uz tramplīnā labo 2, turēt. Uz kreiso 4. 10, labais 1, uz tramplīnā kreiso 4. Tā, tramplīnā kreisais 4. Jā. 300 tramplīns. Jā. 20 tramplīns, kreisais 2. Tā, 300 tramplīns. 20 tramplīns, kreisais 2. Jā. 70 tramplīns, labais 1, īs, uz kreiso pusotru. Jā. 70 tramplīnā, kreisā 0, droši. 40 Jā. Tramplīns, 10, labais 1. Labais 1. 20 kreisā 0, 50 pa vidu, labais 5. 250 egle, 20 kreisais 3. Kreisais 3, jā? Jā. 20 labais 1. Labais 1 uz labo 3, 20 kreisais 1. 40, labais 2 uz tramplīnā labo 0. Vai kreisais 1, 40. Labais 2 uz tramplīnā labo 0. Finiš bremzēt. Labi bija. Šitais nebija lēni. Starts 20, labais 1, 30, treisā, kreisā, tramplīnā kreisā 0, droši, 80, labais 1, 40, kreisais 3, uz labo 2, tā, 40, kreisais 3, uz labo 2, 70, labā 0, 70, tramplīns, labā 0, 70 tramplīns, labā 0, uz tramplīnā pa kreiso. Jā. 140 pa kreiso nedaudz. Jā, tālāk. Tramplīnā labā 0, kreisā 0, 60 tramplīns, tālāk. 10 kreisais 1, 20 labais 2 plus, uz kreiso 2 vaļā droši garāks. 100 tramplīns, 40 kreisais 1 plus, kreisais 1 plus, jā. 20, tramplīnā labā 0, 50, labais 2, 70, pār tramplīnu garu vidus, jā, 50, kreisais 1 droši, garš droši, 150, roters no kreisās lēns,
50, labais 2 īs, uz kreiso 2, 100, tramplīnā pieturēt, labais 1 īs, 10, kreisais 3 garāks, uz labo 2 garš, 10, kreisais 1, tramplīns, 20, kreisā 0, lejā gara droši. Tramplīns, 10, labais 1, 140, roteris no kreisās, lēns. Kreisais 1, tramplīns, 10, labais 1, garāks droši. 120, labā 0, tramplīnā, kreisā 0, 120, roters no labās, 20, labais 1, 30, tramplīns vidus, 50, labais 1, 50, kreisā 0, tramplīns, 20, kreisais 1, 40, labais 1, tramplīnā droši, 30, kreisais 3, garāks, 150, kreisais 1, labā 0, kreisā 0, 180, labais 5, 20, kreisā 0. Simts pa labo, tramplīns, vēls, kreisais 1. 50, labais 1, 20, kreisais 2, 100. Labais kas? 1. 20, kreisais 2, 100, tramplīns pa labo, 50, roteris no labās. 70, labā 0, 50, pa kreiso nedaudz, labais 1, 20, kreisais 2 plus turēt. 100, labais 1, uz tramplīns vidus, tā. Labais 1, uz tramplīns vidus, 20, tramplīns, labais 2, finiš, 100 bremzē. Zēpīs nonesāmies. Thank you.